Tā, šodien es tev apstīšos. Man ir tāda josta. Redzēt, kā tur jūs tā negu redzēt, jā. Nu, uzdāvināju pirms, gai, pakaļ mitams kaut kāds. Labi, pukmīzes. O, jau ūdens, jā. Un uzdāvināju jostu, un viņa man ir pa garu. Es te uz pēdējo, viņa te uz pēdējo izmantoju. Un vajadzētu, kas sauc, ap, man te piens pat bijis. Man bija, vajadzētu uz vidu kaut kur. Vajadzētu tikšu, un es vienkārši te šitādu galu atskrūvēju. Kā galu atskrūvēju. Es domāju, taisīt caurumus, bet es šo galu atskrūvēju. Otru galu viss sāk. Un samazināsim vienkārši, nu šī galu, ko vieglāk ir vienkārši nogriezt. Un īstenībā izrup tieši pa vidu. Nu, atālums tāds pats. Pieliksim caurumu. Garums, mēram, ir tā, ka man vajadzētu, ja man šeit caurumā ir, tad man vajadzētu, vismaz vidū vajadzētu. Tas nozīmē, ka man jāgriež, šitas gabals jāgriež. Mēs atzīmējam, izkrāpējam, un te patās, okay, te patās arī, un te patās arī, tā, te patās arī nogriežam. Mēs te griežam, var redzēt kaut ko, jā, kaut ko var es redzēt. Jā, dārgi josti tikai ādas, ir āda, jā, āda, ādas josti, un šitādi mēs gabalu liktējam. Ok, skaisti nogriezām, nekā taisnī arī. Tā, mēs paņemam urmašīnu, es paņemu bišķi tālāk, kur bija. Tā. Tas laikam ir, pieliekam klāt. Pieliekam klāt, var redzēt, jā, un izurb, jā. Tagad neizurbās. Kas tas tā? Ok. Uz šķīp, neizgāja, nē, normāli. Tā, un liekam virsū, es nezinu, tā kā tas laikam ir, tā, tas laikam šitā viņš nāk virsū, tad viņš nāk šitā laikam, šitā, te, un, kas te ir, šitā pūdziņa, te laikam te šitā virsū, šitā virsū, oj, lai es nepazaudētu. Vispār ļoti, ļoti prasti viss pasākums ir. Ok. Un uzkrūvēju, uzkrūvēju. Vispār jau elementāri. Vispār jau elementāri. Un es gribēju iet kaut kur taisīt caurums. Gad man stāvē. Nu gad, nē. O, nē, nu vārdiet man kas. Nu pusgadu. Nu, uzkrūvējies virsū, kas ir? Nekad nekādīgi skrūvēties virsū. Nu, davai! Kas tas ir? Ai, ka tā, ir. Uzkrūvējies. Ok. Uzkrūvējās, super. Super. Un josti gatavi. Mēs te ieliekam virsū. Un būs josta tā kā, redziet, te, ai, kā man nepatīk dubulta caurumu. Man bērnībā bija dubulta caurumiem. O, šitā, o, viss, tagad man tā būs josta. Ok, tas bija viss, ko es gribēju parādīt. Kā laboja, jālabo josta. Josta. Nu, baigi, man tieši tā kā vajag, es varēju vēl bišķi vairāk nogriezt. Bet, nu, šitas jau paliks resnes, dzīvākais paliks resnes, nekā tīvāks. Nu, kad man vēl labi kalpos. Tā bija uz pēdējo caurumu, tagad vismaz uz trešo. Normāli. Nē, nu, vajadzēja, ka, nu jā, vajadzēja vēl bišķi pagriezt vēl vienu caurumiņu, bet, nu, labi, nē, būs normāli. Man tā tik ir. Nogriezt. Nu, šitas jau paliks resnes.